Labdien! Labdien! Šodien būs loha parodija. Divi. Šodien būs otrs loha. Ejam šitē. Es iemestīšu pa lūdu loha. Bet nu šodien neviens jaunums mego. Šodien nemetīsim uz galvas, bet nu mēs metīsim uz muguras. Šim losim. Bez tā augšā te. Nes, bez šitā te, bez šitā kaulai, bez šitā te dāj. Kai filmē normāli šitā stēlē redz? Nē, izšķidī pēc ikrā. Kad te paliek būt šitā te bitu? Zit tā nebūs svāri netīši. What the fuck? Es sāku. What the fuck? Čiču sāku. Nu nav pat vārīta. What the fuck? Čo, lai sika reāli stipri. Uz šortiem ir. Pakāpēc. Nu, nu šis nebija baigi labi, bet nu, mums sanāca. Uz tikšanos nākamajā video!